Nopietni domāts, nu, tur kaut ko no teorijas, tieši par argumentācijas kaut kādam, jo es uztaisīju par to Viģikla briedi, nu, ka viņš izstāstīja par to tiltu, nu, kad tur tērē nodokļu, nu, ķipa patiesībā neko netērē, nu, tas bija, nu, ķipa tāds neveiksmis projekts, bet, nu, privāti. Un man visi sāka, ķipa, rakstīt, nu, tā kā viena, kad tas ir mans vārds pret viņu vārdu. Jums saka, nu, nē. Tas ir fakts. Nu, jā, tas ir fakts. Es saku, tas ir to jautājumu izteicis. Viens tur man kaut kādu baigu analīzi uzrakstīja kaut kāds. Tad, apmēram, jā, kad tas ir ot tāpēc, ka pa viņu daudzi balsos, a pa tevi, ķipa, nebalsos. A kāds sakars? Nē, pirmkārt nav sakaru, otrkārt, pirmkārt, es nekur nebaltēju šobrīd. Nu, man nav tāds šobrīd mērķis, jā. Tas ir otrs. Kāda nozīme? Es saku, ka viņš nepārbauda informāciju. Un jūs nepārbaudat informāciju. Nu jo, akaltīts ar tam. Un jā, jums vienkārši... Bet nu, cilvēks nevar vainot par to, ka viņi nepārbauda informāciju. Nu, teiksim tā, nu, tas ir tomēr tas tā nasta gulstās uz to, kas tos kaut ko saka. Nu ja pēc tam cilvēki tam notic, jā, viņi lēticīgi, viņiem vajadzētu izvēlēties labāk savus avotus. Bet vainīgs ir tas, kas to, tur muļķības ir sāsmūt. Bet pagaidu. Nu, viņš bojā savu kredibilitāti. Jā, bet tagad skaties, ir cilvēks, un tīpašiem mēs runājam par politiķiem, ir cilvēks politiķis, kurš viņš tic tam. Nu, pieņemsim, nu, tur kāds tie pusdulie, kāds no progresīvajiem vai no tautas varas spēka, ja? Es domāju, ka viņi tic, nu, tam, ko viņi, nu, gvelž. Jā, bet kaut kur jau viņi to informāciju sagrāvstījuši. Jā, bet tas ir akal, nu, viņš it kā ir vainīgs, ka viņš nepārbaudīja, ko viņš runā, bet viņš iekšēji tic, viņš nemelo. Nu, ja kāds melo, tad viņš tic tam, ko viņš stāk. Nu, viņam ir avots uz ko atsākt. Jā, nu jā. Ka avots ir nu, slikts, raķīgs. Un tad cilvēks noklausās to nosacīt, to aktīvistu, jā, un tad saka, vat redzēt, cik ir briesmīgi. Nu, tā kā tur, mums tur lidmašīnas indē un vēl kaut kas, un tā, kā tu zini, ka tā nav? Nezinu. Vienmēr tas mūžīgais jautājums, kam tu esi vajadzīgs? Nu, konkrēti tu. Nu, man tas vienmēr, zin kā, tas kāpēc tevi indē? Kāpēc? Ja kāpēc konkrēti tevi indē, bet arī tas ir tā kā, kad man tur kāds... Kurš par to maksā? Zin kā, kurš par to maksā? Kam to vajag? Jā, bet tas ir tieši tā resurs. Un tā, ka man daži cilvēki, kas man cilvēks, viņi man nezvan uz parasto, nu, tā kā, nu, viņi piezvan WhatsAppā un saka, a, tev ir signāls, esot tāds. Es saku, man nav signāls. Jā. Kā tev nav signāla? Tagad vajag signāla? Viņš ir drošākais. Es saku, kas ir. Nevar noklausīties. Kam tu esi vajadzīgs, lai uz tevi tērētu resursu? Kādam vēl analizēt vispār, ko tu runā? Nu, teiksim, tas ir tas jautājums. Jo visi, es, pieņemsim, es mani, nu, ja pat kāds klausās. Lai klausās. Lai jautri dzīvi. Tur ir tāds marasums, ka, nu, cilvēks dažiem prātā sajūks. Viņam vēl atsevišķi pēc tam pie psihoterapēta jāiet pēc manām sarunām. Bet ot, ir parastais, viņš ir cilvēks, strādā viskārtībā, viņš nav ne politiski saistīts, ne ekonomiski kaut kāds ļoti liels, ja signālā mums vajag sazināties. Ko? Mēs apspriežam lielākais jautājums, tas ir nosacīt kaut kāds pirkums par 1000 eiro. Nevien neinteresē. Vicki noklausās noteikti. Jā, sēž virsū. Jā, nu, un tas ir ļoti līdzīgi, bet... Bet, ja mēs atkal atgriežamies pie mūsu tās, ja nepārbauda informāciju, ne vienu, ne otru, un vienkārši tic, ja, tad mēs varam pazaudēt neatkarību. Nu, personīgo varbūt. Nu, bet arī tas tāds streč bišķiņ. Jā, bet nu, par neatkarību, jā. Par neatkarību. jo radās, labi, ir tā, ka doma bija, kad mēs to skatīsimies caur dažādiem jautājumiem, vai mēs esam vai neesam neatkarīgi, bet sākumā pa cik mums ir tāda domstarpība radās par to, kas ir īsti neatkarība un vai iestājoties Eiropas Savienībā mēs neesam pazaudējuši daļu no savas neatkarības. Nu tā, izteikti. Jā. Jo tad tas jautājums, ko mēs ieguvām, ko mēs neieguvām, un, kā ļoti uzsvēra tavs vadītājs pirms iepriekšējām vēlēšanām, kad šobrīd Eiropa dodas federālās Eiropas virzienā, kaut gan es tagad te pētīju šo jautājumu, jau savos pirmsākumos viņi jau bija nodefinējuši kaut ko tādu. Tad, kad ogļu un tērauto kopienu apvieno, viņi jau bija ar tādu domu.
Jā, bet tikai viņi tā īsti nekad nerealizējās. Nu, tur viņi tā visu laiku ir pavīdējusi, visu laiku riņķo ap to apkārt, bet tā kā netiek, tas tam neiet spriekš. Bet labi, es domāju, ka tad jau sākam ar to, kas tad ir tā neatkarība. Nu, nu, mēģinām nu, tā kā nodefinēt, jo, cik es saprotu, tad arī pie tās nodefinēšanas nav nemaz tik vienkārši. Nu, tev viens skatījums par to, kas ir neatkarība, un viens, kas apgalvo, ka ot, tas nozīmē tās. Man ir bišķiņ cits skatījums, un, un varbūt cits tā kā atsauc vai formāts, kā to skatīt, un tad varam no sākuma mēģināt kaut kā nolaust to jautājumu, atrast vismaz, kas ir kopīgs. Nu jā, nu tad tas, kā es izpētīju cik nu šo jautājumu, jā, tad kāda un Eiropas Savienība. Tāda neatkarība tā ir, kad valsts pati lem par sevi, un līdz tai robežai, kamēr šo lemšanu ierobežo starptautiskās obligātās normas. Jā. Un savukārt, iestājoties Eiropas Savienībā, Eiropas Savienība veido autonomu tiesību sistēmu, kura sanāk ir prioritāra jeb svarīgāka par dalību valsts tiesību sistēmām. Mhm. Un tā tad sanāk, kad mēs atsevišķi ne visu, bet lielu ļoti daļu. Mēs tā kā nemaz paši vairs nevaram lemt, jo mums ir satversmē rakstīts, ka tautai pieder vara. Bet mums tautai vairs līdz galam nepieder vara, jo tā pieder tagad Eiropas Savienības 9 mūsu tiem ruķīšiem, kas tur tagad blandās. Nu, jā. Es nedaudz pierakstīju, cik es atceros no jurisprudences studijām un starptautiskajām tiesībām. Tad, nu, tur tā bišķiņ citādāk tā kā skatās. Nu, tad jautājums, kas ir valsts? Nu, un kurā brīdī valsts kļūst pa valsti? Un caur to varētu teikt, ka nu, valsts kā atsevišķs subjekts, nu, viņi ir tā kā neatkarīgi. Viņi var izdarīt tās savas izvēles tālākās. Un tad laikam, nu, es pēc tam līdz tam Eiropas Savienības jautājumu arī tieši tas man īstenībā ļoti, kā saka, patīk. Tur apakšā ir, nu, tāds strīds, doma atšķirība, bet, nu jā. Tad kas ir tas fundamentālais stāsts par to, nu, kam tev ir jābūt, lai tu vispār varētu, nu, valsts pastāvēt? Nu, un es domāju, ka tas ir tādas, nu, tā kā it kā loģiskas lietas, nu, tev jābūt ir, nu, tautai. Nu, ne jau valsts nepastāv tur, kur nav cilvēki, nu, tas ir cilvēki radīts kaut kāds, nu, kaut kāds formāts. Tad tev jābūt kaut kādā teritorijai. Nu, jo, ja tev ir tikai tauta bez, nu, teritorijas, nu, tad viņi nav valsts, nu, viņi nav nekāda tāda ietvera, kurā viņi darbojās. Viņi nav tā kā jurisdikcijas pār kaut kādu, nu, kur pašnoteikšanās to formā. Nākamais ir pašnoteikšanās. Vēlme, vispār, nu, tā griba. Nu, kad mēs gribam savu valsti, nu, mēs te gribam pārvaldīt. Varbūt tev ir tauta, viņi kaut kādā teritorijā noteiktā fiksētā uzturās, bet viņai nav šīs vēlmes būt neatkarīgai, nu, tā kā bet kaut kā. Tie varētu būt, nu, piemēram, Latgaļi. Viņi negrib savu bet viņi valsti. Grib. Viņi negrib savu valsti, bet viņi grib paš noteikties, jā, viņi grib savu tad valodu. Ir, tad ir nākamais. Spēja tad nosargāt savu teritoriju. Viņiem nav spēja nosargāt savu teritoriju. Nu, viņiem nav spēja to savu teritoriju, nu, tā kā paņemt, saglabāt. Nu, jo, ja tu atnāc, nu, tu jau vari, nezinu, tur Maskavas kaut kādā tur, nu, mēģināt padarīt neatkarīgu tur, nu, piemēram, kas varētu vistrakāk norēģēt, nu, pat tiešām kaut kādā Maskavā, kaut kāds tur kas, kaut kāds rajons būs izdomās, viņiem tur 10 tūkstoši tur kaut kas, jā, vai tur 50 tūkstoši, 100 tūkstoši, un viņi tagad saka, šitais rajons ir mūsējais, nu, tagad mēs te, nu, viņi momentāli, viņi vienkārši nav. Bet šeit tā kā mēs atgriežamies pie tā, ka to jau tad atzīs citas valsts kā valsti. Nu, un tad ir tas, nu, ano atzīst vai neatzīst, un tāpēc tā mēs it kā ņemam to, vai viņi, nu, tā kā ir valsts vai nav valsts. Nu, labi, tas būtu varbūt tās tā kā sastāvdaļas, nu, tā loģiski, nu, kam vajadzētu sastāvēt, lai vispār, nu, lai būtu valsts, lai būtu ko atzīt. Nu, tad, kas mums tur sanāca? Tad sanāca, nu, ir kaut kāda teritorija, ir tauta, ir vēlme, ir pašnoteikšanās, ir, nu, spēja, nu, arī spēja, nu, jā, un varbūt kaut kāds, nezinu, resursi varētu būt, bet, nu, tas izdzīvot atkal. Pašiem. Nu, izdzīvot pašiem, un tad parādās jau tas neatkarības tās. Jāsaprot, ka, nu, ja, piemēram, mēs sakām par to, nu, te jau pārējot uz nākamo jautājumu par to Eiropas Savienību. Nu, es te gribētu teikt, jā, mēs it kā esam nodevoši kaut kādas savas funkcijas, pašnoteikšanās funkcijas, neatkarības daļu. Mēs esam nodevoši, neatdevoši, bet nodevoši Eiropas Savienības izlemšanai.
Bet šeit uzreiz, nu es neiegu slīdēšu tā garā visā tajā stāstā, bet tā būtība ir tāda, ka mēs varam vienmēr izstāties no Eiropas. Mēs vienkārši izstājamies ārā un sakām, sorry, visu tās šļaga figņi, ko jūs mums te liekat darīt. Nu, ja, piemēram, viņi vienā brīdī izdomā, Eiropas Savienības ietvarā visiem jāstaigā ir svārkos un jāguļ uz ielas. Mēs sakām, paldies, you do you, I do me. Nu, un jā, mēs no šī tās viesas stājamies ārā. Tas ir, tā ir opcija, un, protams, nu, protams, vēl... Vienmēr mums tā izvēle pastāv vienmēr mums. Mēs varam izstāties, bet mēs vērtējam nevis... opciju, kā mēs varam atgriezt savu nodoto neatkarības daļu un suverenitātes daļu kādam, kā atgriezt. Jā. Bet esošo situāciju, kad šī brīža situācija ir, ka mums nav pašnoteikšanās, ka mums daudzas, es tur saskaitīju, tur vesels saraksts ir Eiropas Savienības regulējamas kompetences, kas ir interesanti, priekš manīm bija par tām kompetencijām, ko mēs esam nodevuši, un tad viņi regulē. Ja? Ir tāds, nu, ka it kā, tur, no, nevis normāls, bet sakarīgs, kā lauksaimniecība, ja? Viņi centralizēti visā Eiropā regulēs lauksaimniekus. Nu, ja mēs šajā spēlē nezaudētu un nesaņemtu daudz mazāk nekā citi, būtu vispār lieliski, ja? Bet, nu, pieņemsim, okei. Okay. Bet mēs esam atdevuši, mēs paši vairs nevaram. Mēs tā kā tagad ir tas aicinājums, kad atkal zaļā kursa ietvaros, mums ierobežo teritorijas, kur var zemnieks strādāt, sēt un pļaut pareizi. Mm-hmm. Nu, jā, ne, nu, viņš teiks tā, ja tu gribi saņemt naudiņu, tad tev jādara tas un tas. Un tu nedrīkst darīt to un to un to, nu, tad tā kaut kādā aprobežojuma pastāv. Bet te es atkal, es nu atļauju, kā saka, tev pabeig domu, bet es gribu oponēt. Mēs neesam atdevuši, mēs esam nodevuši tās funkcijas. Tā ir atšķirība, un īstenībā tā ir fundamentāla atšķirība. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, tā kā tu to formulē, mēs runājam par nu, faktisku okupāciju. Mums nav pašnoteikšanās nu, tās iespējas. Okupācijas ietvarā tev nav nu, tai tautai, nu viņai tiek uzspiest kaut kādu noteikumu, un viņai nav tiesisku formātu vai nu, veidola, kā viņi var no viņiem atteikties, jo viņi nespēj sevi, nu, teiksim, viņi nav patstāvīgi, viņi nepieņem lēmumus. Bet šeit tas ir līgums, un tieši tāpatās kā līgums saistībās, nu kā, nu ja tev, nu teiksim tā, atšķirība būtu mēram tāda, kad tu vari sasaistīt sevi ar kaut kādām līgumiskām saistībām ar citu cilvēku. Mēs varam savā starpā noslēgt līgumu. Partneru attiecību. Jā, bet un otrs formāts ir, kur arī partneru attiecību varam, jā. Kokas kopdzīves, man liekas, kas tur kopdzīves. Nu, vai labi. Un, bet tas otrs formāts ir cietums. Nu, tā kā ieliek cietumā. Man neviens nejaud, man vienkārši ieliek un viss. Nu, tu sliktais, tu tev ieliec cietumā. Es nenoslēdzu nevienu nekādu līgumu, man neviens nejautā. Es nevaru no viņa iziet vienkārši ārā, jo sorry, es negribu. Tu esi cietumā, tu esi cietumā. Tu tagad nu, stāv un esi tur. Bet ja tev ir līgums, nu, tad tu viņu var laust. Tam vienkārši sakas. Bet skaties, bet tagad tā ir atšķirība, tā ir būtis atšķirība. Bet ja mēs runājam par līgumu kā tādu, nu, tavā formulējumā, tad ir tā, ka mums neiedod, mums ir viens tāds liels līgums, nu, kur mēs kopā draudzēsimies, visi strādāsim kopā. Un tad ir ļoti daudz un dažādu simtiem tūkstošu citu noteikumu, ko mums sūt. Nu, kaut kādi ir... Viņi pamatojās uz to pamatlīgumu. Nu, viņi izriet no viņa ārā. Viņi nevis pamatojās, viņi atsaucās uz to, kāpēc mums tas ir jāpild. Bet tie ir jauni noteikumi, pieņemsim. Mēs nedrīkstam cirst mežu. Vai mēs nedrīkstam kūpināt gaļu ēst tagad un zivs. Kāpēc? Tāpēc, ka tur ir benzotratīls. Un tagad mēs sēžam un pirmkārt, kāda jums starpība, kādu zivi ar kādu benzotrantīlu mēs ēdam. Un viņš saka, mēs rūpējamies par jūsu veselību. Mēs sakam, nu, mēs gribam turpināt. Bet mēs, protams, kad šis jautājums ir, nav tik liels, lai mēs tagad iziet ārā. Jā. Viņi saka, nu, nē, nu, tomēr vajadzētu jums pārtraukt to kūpināt to spēķi rīt, ja jūs neesat baigi veselīgi. Ok, labi, tagad nākamais mums pasaka, kad lauksaimniekiem, reku, pa cik viņi to ierobežo, jūs tagad, jums bija lauks, tā kā šī lapā, tagad
4 metrus no katras puses un vēl kaut kas, vēl kaut kas. Mēs sakām, kāpēc? Nu, tāpēc, ka trūkst koki mums apmēram. Jums tas ir kur? Spānijā? Nu, tad ejiet nu, tur un risiniet šo jautājumu. Mums koku līdz cik uziet, re, kur aiziet, paskatīt. Atkal. Un mēs atkal it kā nevaram iziet. Nu, mēs neiesim ārā. Atkal tas ir jājautājums, nu, kad tas ir tāds. Un šeit ir tas, kā tu saki, mēs varam līgumi, mēs nevaram atteikties no šī viena punkta. Mēs sakam, šis punkts ir sūdīgs, dai nepildam šo. Viņš saka, nē, nu, viņš ir kopā ar visiem. Un šeit ir tā problēma, no vienas puses mēs varam iziet, bet tas ir tā kā Anglijas formātā, nu, kad tu vienkārši nu, aizcer duris, mums ir robežas, mums atgriežas sava valūta, Tātad, nu, mums ir... Viņiem jau bija. Viņi, nu, nevienā brīdī viņi neievēs. Nē, nu, bet nu, jā, mums, jā, mēs jau, nu, mēs, mums, nu, savukārt, nu, tas, mēs, redz, viņi pat tad bija īpašāki par citiem. Mēs nevaram uz tādu pretendēt. Es pat nezinu, vai Eiropas centrālā banka, vai mēs, mums būtu obligāti jāizstājās no, nu, tā kā, jāatsakās no Eiro, izstājoties no Eiropas Savienības. Redz, tas atkal, tie dažādi līgumi, tās tomēr ir dažādas, tā kā lietas, nu, jau padomāju, nu, tā kā tālāk, bet atkal, es te, tā kā, kaut kādā ziņā šis, nu, tas politika ikdienā, nu, tad man nāca vienkārši prātā, ka, kamēr tu formulēji to tās attiecības Eiropas Savienībā, es domāju, tas īstenībā ir, nu, salīdzināms atkal, nu, tā var pastīties, nu, tā kā koalīcijā. Nu, nav jau, nu, tur apmēram tas patās. Nu, tā pati sajūta, jā, tev. Nu, tu no sākuma novienojies, nu, mēs strādāsim par šitādiem noteikumiem. Jā. Nu, tā viens tu nāk un saka, nu, jā, bet mēs, nu, mums ir šitā. Un tad tu domā, nu, tev ir atkal izvēles. Nu, vai nu tu kaut kādā jā. Ziņā tam piekrīti, nu, vai tu ej ārā. Un tad tu piekrīti. Un tad nākamais tur jau stāsts, tu jā. Jau piekrīti, tagad nākamais stāsts. Nākamais stāsts. Bet tad tas sasniedz kaut kādu kritisko masu, vai nesasniedz. Un tad tu vienkārši vienā brīdī saka, zini, nafikšu to visu. Un tā arī apmēram koalīcijas, nu tā viņi nobrūk. Bet arī nav jau šobrīd neviena tāda savienība vispār pasaulē, kur nav kaut kādā brīdī nobrukusi. Vienu vai citu iemeslu pēc. Un uzskatīt, ka pašreizējās savienības pēc savas būtības ir mūžīgas, nu tas ir tā kā nepareizi. Viņas mainās, viņas transformējās, valsts robežas turpina mainīties, jā, lai gan mēs it kā esam nofiksējuši un karš vairāk un viss šitais pārējais nenotiek, bet viņš notiek. Mēs redzam, tas, nu, tās visas pārmaiņas, ģeopolitiskās pārmaiņas nav mainījušās. Jā. Nu, un tad, nu, tā atkal pa Eiropas Savienību arī par koalīciju. Par koalīciju, labi. Ja mēs būtu nonākuši līdz tai federālai Eiropai, Mm-hmm. kur visiem būtu viena balss katram dalībniekam. Nu, visticamāk, tāds arī nebūtu tas formāts. Jā, tas būtu Amerikas formāts. Jā, bet tas bija tāds idejas, ka tev ir sava balss, kas ir vērtīga kā citiem balss. Tad mēs varētu teikt, ka ir koalīcija, kur plus, mīnus, visi ir vienādi, un tad viņiem spiesti vienoties vairāk un piekāpties vairāk. Šajā gadījumā mūsu pārstāvniecība tur, Nu, nevienu neinteresē. Nu jā, bet mūsu izmērs arī ir, nu, mazas Vācijas pilsētas izmērā. Un tad, nu, zin kā, tas viss ir proporcionāli. Nu, kur tad, nu, zin kā, kādreiz ir jāpastāst Bet tas jau arī paņem to, kad Eiropas Savienības lēmuma pieņemšanā mums ir proporcionāla daļa. Jā, mums teikšanas nav nekādas. Un mūsu viedokli... Kad nu, bija tas, es kādreiz teicu, tas, ja skaļums, ja tas būtu skaļums televizoram, tad tas būtu, kas tur bija uz divnieku vai trīnieku, nu kaut kas tāds. Nu, nevar dzirdēt. Nu, nevar dzirdēt. Metra attālumā nevar dzirdēt. Bet tātad, nu, tad mūsu koalīcijas jāveido. Tā lēmuma, mēs esam koalīcijā, mēs pat neesam tā zelta biļete, kas parasti ir, ja, koalīcijā. Mēs nu, esam jā, bet daudz maziņas sastumjās kopā, nu, tas ir tas, ko tagad, nu, Armands brauc uz ārzemēm darīt. Nu, viņš brauc uz Skandināviem, ar Poļiem, ar Lietuviešiem, Igauņiem. Mēs tur mēģinām salasīt tās balstiņas, lai mūs nu, tur kaut kā to skaļumu uzregulēt augstāk. Tas nav līdz galam mums savā starpā arī jāvienojās. Bet, ja mēs gribam, lai lauksaimniecības nu, lauciņā, kad nu, tomēr meži šajā sektorā Eiropai jā, nav tāda paša kā Spānijai, piemēram. Nu, un tad mums ir kaut kā, bet, nu, lai Spānis saprast, nu, viņam ir tomēr tai balsī jābūt skaļākai. Nu, to jāsaka vairāk cilvēkiem. Jā, bet šeit jau ir izpaužās tas, ka mums ir nevis nu, tāda loģiska, nu, tā, mums
mums viss, kas nāk no Eiropas, nav tāda ieteikuma formā, nu, ka būtu labi. Jo, pieņemsim, tādā kopējā skatā. Būtu labi, ja jūs kaut ko darītu, jo tad mēs uzlabosim. Bet mums ir nu, konkrētas darbības. Un, pie tam, atkal, pat cik tā ir Eiropa un tas likums ir viens, viņš te arī nedar gan mums, gan Spāņiem. Nu, tāpēc, kad mums ir pilnīgi dažāda situācija, mēs ziemā nevaram nekurināt. Jā. Spāņi uzvalk džemperu siltāk un viss, viņš ir gatavs ziemai. Viņš pie mīnus 15, tas ir ārprāts, ko mēs tagad darīsim. Pufai vēl. Jā, mēs pie 15 vēl šortos ir cilvēki, kas staigā un jūtās laimīgi. Un tad tā, mums it kā būtu neatkarīgi no, no apkārtējās Eiropas, mēs varētu arī definēt, kad klausieties, mēs piekrītam jums un jūsu problēmām, bet mums ir cita situācija. Protams, ka tajā Eiropas Savienības konteksts, tajā likumdošanā nevar iestrādāt, kad nu, visi darīs šādi, bet ja tu esi bišķiņ uz ziemeļiem, tad savādāk, un ja uz dienvidiem, tad savādāk. Zini kā, nu, protams, loģiski. Nu, ir kaut kādas prasības, nu, kas ir... Nu, Viņš ir nu, garām, jā. Bet nu, tas ir tāds tā kā līguma labojumi. Nu, mēs no sākuma noslēdzam līgumu, tad mēs pēc tam pieliekam viņam pielikums 1, pielikums 2, pielikums 3, mēs tur visu laiku visu. Mūsu deputāti jau arī piedalās visā tajā stāstā. Nav jau tā, ka viņš tur, nu, ka viņi tur nav. Nu, viņi tur ir, bet nu, viņi iespējas ietekmēt ir tādas, kādas ir, un tās tā vēlme vai tās darbības, ko viņi ir veikuši, ir novedušas pie šajienas. Objektīvi, subjektīvi apsvērumi pēc tas tur tāds kopums, jā. Bet, nu, jāatcerās, kas ir Eiropas Savienība. Eiropas Savienība ir ekonomiskā savienība pēc savas būtības. Un, ja mēs gribam tajā, nu, kopējā tirgu strādāt un darboties, nu, tad šie ir tie noteikumi. Un viņi visiem ir, nu, atkal, nu, relatīvi vienādi. Nu, atkal, tad relatīvi, kāpēc? Un tāpēc, ka kādam, nu, viņi ir izdevīgāk, kādam neizdevīgāk, nu, izējot no tām viņu situācijām, spējām un vēlmēm. Bet, nu, piemēram, mēs mazāk iemaksājam Eiropas Savienībā, nu, tu fondos iekšā nekā saņemam pretī. Nu, atkal, mēs tā kā it kā iegūstam no tā visu. Mēs varam brīvi tirgoties, mēs varam, labi, tas ir nākamie. To ir nodefinējuši politiķi, es neatsveros kurš, bet kamēr mēs, apmēram, saņemam vairāk nekā paši tur ieguldam, tad, nu, mēs arī neko neteiksim. Nu, jā, nu, mums uzliek atkal ierobežams, nu, tad, lai tu saņemtu naudiņu, tev ir jāizdara tās, nu, tev jānobūt šo govīt dibēts, nu, lai viņai būtu pieniņš saldāks. Tas tās mēs, bet jā, nu, tie kritēriji, bet atkal jau es pašā sākumā bet teicu. Bet neatkarība tad mums ir tika saglabāta. Nu, mēs tā ir mūsu izvēle. Autonomija arī ir saglabāta. Jā. Viņi ir saglabāti, tikai mēs izvēlamies. Tā ir apzināta darbība, tā ir apzināta bezdarbība. Mēs apzināti izvēlamies šitam visam piekrist. Kāpēc? Tāpēc, ka tas mums ir izdevīgi, nu, relatīvi izdevīgi. Nu, mēs tā kā varam ar to resursu, ko mēs iegūstam, mēs varam it kā savu nu, labklājību, tur drošību, tur autonomiju celt vairāk. Un tur ir arī savu veidu kaut kāda loģika tajā ir, kā būtu bijis, ja nebūtu bijis tā, kā būtu citādāk. Nu, nezinu. Nu, Baltkrievi nav Eiropas Savienībā, varam paskatīties, kā viņiem iet. Nu, Ukraiņa nebija Eiropas Savienībā, varam paskatīties, kā viņi iet. Varbūt, ka tas stāsts nav par Eiropas Savienību, bet tas ir varbūt stāsts par NATO. Nu, mēs esam gan abās, gan otrās. Nu, ja mēs runājam par ekonomisko attīstību, nu, tad mums it kā nevajadzētu uz militāro skatīties. Vai viņus var saraut? Atkal jautājums. Es pieņemu, ka mēs varam palikt NATO, nesot Eiropas Savienībā. Bet kā tad tas strādās? Mums uzreiz abās pusēs robežas un, piemēram, Igauņu lietuvieši pasaka, nē, jūs tranzītā nebrauksiet ar mūsu valsti. Nu, mēs tur varam pa ostām kaut ko veist. Nu, okay. Nu, tā kā Eiropa nesadarbē, iedomāsimies situāciju, kur Eiropa no mums neko nepērk. Nu, neko vienkārši nepērk. Mums bija, es pat izdrukāju dats, 80% mūsu eksporta, ja nemaldos 80% tie bija. 80% no mūsu eksporta, es turpināšu teikt, ir uz Eiropas Savienību. Nu, ko? Nu, kāda mums te labklājība? Kā mums te droši? Kāda mums te neatkarība? Tajā brīdī, ka mēs nogriežam šādā fundamentālā apmērā, nogriežam no savas no tirdzniecību. Nu, varbūt mēs varētu pārorientēties, mēs varētu uz Krieviju. Bet uz Krieviju, pat tad, kad bija vaļā, nu, robežas, tad tie bija kaut kādi tāpat tās 10%. Viņiem mēs neesam vajadzīgi, nu tā. Un varbūt jā, mēs varam atrast... ir robeža ar Eiropu šobrīd, tas ir viens no tiem plusiem, kas tika... Bet tas ir cits līgums atkal, Schengen.
mēs varam no tos Schengen, tas ir atkal cits nu, formāts. Viņam arī viņš var nebūt. Pie kaut kādiem noteiktiem kritērijiem tev arī var aiztaisīt. Tikko vārtieši aiztaisīja un pateica, ka... Tur bija arī, nu, arī citi varianti, kur tur drošības apdraudējuma situācijās. Tas bija Vācija tur... jautājums. Tagad pa Ungāriem runā, varbūt, ka viņiem vajag tomēr neļaut viņiem tur braukāt iekšā, jo viņi turpina tirgoties ar Krieviju. Tas viss atkal. Un tas ir tas daudzslāņains. Viss tas stāsts ir tāds daudzslāņains. Un... Nu labi, nu. Okay, bet skaties, bet okay, mēs runājam ekonomiku un ņemot vairāk, ka tā bija, nu tāds ekonomiska organizācija savā pirmsākumā. Tad tie Eiropas Savienības regulējamās kompetences bija saprotams. Nu ja tā ir lauksaimniecība, nu tā ir tā kā pārtika. Jā. Bet tad ir mums kā neatkarīgai valstī, ja, tad ir vēl divi tādi bloki, ko viens. Viens ir tiesību aktu tuvināšana. Visas Eiropas Savienības Jā. Kontekstā. Nu, mēs ieviešam savās tiesībās iekšā Eiropas Savienības normatīvos aktus. Mēs viņus tagad pārņemam, nu, direktīvas regulas. Katram atsevišķi spēks, atsevišķi formāts. Bet mēs, nu jau kā, mēs gribam, lai visā, tā, nu, visā Eiropas Savienībā nu, būtu vienādi, teiksim tā, tie tirdzniecības noteikumi, vienādi spēles noteikumi, nu, ka viņi tur baigi neatšķirās. Un ir kaut kāda tas lauks, kādā viņas mēģina, nu, visi ieviest sev vienāds. Dažreiz uzspiest, dažreiz ieviest kaut kādā, nu, tādā, tu ieviest pats, kā tu viņus saproti, vieglākā vai, nu, stingrākā formā. Nu, ja, piemēram, mums tur ir jācīnās pret... nezinu, lielajiem, nu, par datu drošību, nu, tad, nu, to tev, nav tev tur baigā rīcības brīvība ieviest, kā tev ienāk prātā, tev pasaka, nu, to formātu un veidu, kā tev viņu jāievieš. Nu, labi, slikti, varbūt uz kaut kādu valsts tas vispār neatīcās viņiem pilnīgi vienalga. Varbūt kādi citai tā ir no absolūtākā krīze. Visiem ievieš vienādi, bet pēc tam mēs spēlēm pēc vieniem nu, spēles noteikumiem. Tā virzīšanās, ko tur ir sākumā pauda, tā virzīšanās īstenībā ir uz to nu, vienoto Eiropu. Tikai vienotā Eiropa. Vienotā Eiropa ir tik sašķelta savās kulturālajās nu, atšķirībās un tik nacionalistiska savā pamatbūtībā, ka viņi nu, tā kā netuvinās beigu galā. Viņi tā kā visu laiku nedaudz tomēr atraujās nost. Mums arī, tas, nu, vienotā Eiropa, tas nav tā, ka tev aizbrauc, es nezinu, staķis, jā, nu, viņš tā progresīvo pārstāvs, aizbrauc, nu, kuriem bija tā ideja, ka jo, mums vajag virzīties tajā virzienā, mums vajag, nu, pievienoties, tā kā, nu, apvienoties, kā federatīva Eiropa. Tas ir, nav Eiropas, tas nav deputātu jautājums, šo deputātu jautājums, tas ir referendum jautājums, tas ir tauta izlem. Jo mainās Maastrichts līgums, faktiski viņa formāts tiek veidots jauns subjekts. Nu tā. Jā, bet nu, tas pats Maastrichts līgums, 7. Pants paredz, ka nu, Eiropas Savienības padomu var atņemt dalību valstī dažādas tiesības. Savu kompetenci ietvarā. Savu kompetenci, bet viņi jā. Ir... Pēc būtības viņi nevar visu atņemt viņi nevar tev atņemt brīvi, viņi nevar tev to, kas viņam neatiecās, to viņi tev nevar atņemt. Nu, un ja viņi mēģina to izdarīt, tad tikko, izstājies okay, ārā. Labi, tu pasaki, tagad... mums man tas nav saistoši. Ok, bija Covid. Jā. Tā bija centralizēta darbība. Nu, nu atkal tur jau kas tur Pasaules veselības organizācijas izdotās rekomendācijas, kur latviešu bāliņi vienkārši ievies. Ne, tur mums bija sava likuma, Covid tur pārvaldības likums, Covid ieviešanas likums, mēs paši viņus uzrakstījām, mēs paši viņus ieviesām, ņemot vērā, nu, rekur tur kaut kāds tur Pasaules veselības organizācijas čals saka, šitā vajag darīt. Es jau neko nesaprotu, es saku, vajag darīt. Nu, ej un dar. Mēs jau varējām to arī nedarīt. Nu, kas? Nu, kas no tā būtu bijis, ja mēs neieviesam? Kurš Eiropā nedarīja? Ziedri? Bet, nu kā, jautājums nav, kas nedarīja? Nu, visi tā darīja. Viņiem tā ir izdevīgi. Nu, nezinu, vai viņi sabijās, viņiem nav savas formas. Ziedri nebija? Ziedri nē. Nu, labi, okei, okay. Jā. Ziedri pierādīja, ka viņi vienīgi bija prātīgākie no visiem. Jā. Šajā jautājumā viņi izdomāja, mēs zinām labāk. Mēs neticam tam čalim. Vai mums liekas, ka mēs zinām nu, labāk. Mums eksperts bija Trojanskis. Nu, viņš vēl buklets ēd. Jā, nu jā, pīpē vēl tur. Nu, pīpē tur, tas vēl tā, bet nu... Ja, stāst ja par to, kā jā. Vajag. Tad, zin kā, nu, atkal, tas ir... Bet nu, mēs viņam ticējam, nu, tāpēc, mēs... kad atkal, mēs jā. Atkal tagad jautājums, okei, okay, labi, to mums neuzspieda EGS, bet vienu, tas ir...
nu, vienu frāzīti es gribu pieminēt, atgriezties pie tā, ko es sākumā teicu. Pašnoteikšanās vēlme, nu, tā tev jābūt gribai. Ja tev nav griba pieņemt lēmumus par sev pašam, bet viņus vienkārši nokopēt no kāda cita, tas ir neatkarības apdraudējums. Nu, teiksim tā. Mums ir šī vēlme. Nu, Covid laikā, mēs vienkārši pārkopējam normas un ieteikumus un rekomendācijas. Varbūt, kad zaļais kurs, labi, okay, brīdī... bija Covid, metam Covid nost, tur jau viss pagāja, mums tur, kā viss tur viss notika lieliski. Tagad mums nākamais stāsts zaļais kurs. Nepild. Jo es uzskatu. Nē, es saku, nepildam. Jā, es arī uzskatu, jā, ka nepildam. Un tad mums jāņem rūtiņa lapa. Ja mēs nepildīsim, tad mums neizmaksās, nu, Eiropas Savienības, tur, nezinu, tad būs tur struktūra fondi vai tur, nezinu, atveseļošanās fondi, izaugsmes fondi, kas nu tajā brīdī būs, jā. Mums viņus nemaksās, nu, bet rēķinam. Ieviest mums viņus maksā, piemēram, es nezinu, nu, tur, nu, pieņemsim uz to brīdi, lai visas tās normas ieviestu, mums būs 10 miljārdi. Nu, jāsamaksā, jāsakropļo savu ekonomiku, bet mēs no Eiropas Savienības saņemsim pretī par to, nu nezinu, ja mēs saņemsim 15 miljārdus dažādos visādos fondos un visu kaut ko, tad varbūt, ka tas tur ok, tagad... labi, tad tu var arī sačakarēt savu ekonomiku, nu tā. Ja mēs saņemsim 8, nu tad varbūt, ka nē, jā, bet vienkārši nedarīt. Es uz to skatos nedaudz ļoti, es domu sapratu, bet man ir viena problēma no praktiskās dzīves, ja? Tātad, siltums, ūknis, gaisa, ūdens, jā. Siltā grīda. Eiropas atbalsts, kas droši vien tajos 15, jā, ir līdz 70% no siltums, ūkņa cenas. Mm. Bet tas siltums, ūknis, tā ir vienkārši liela kaste. Lai kaste strādāt, vajag materiāls, kas apmēram maksā pusi no tā, cik viņi maksā. Mm. Un darbs puse, lai uzstādītu. Plus vēl... Jā. Grīda, plus vēl trubas, plus vēl darbs. Beigās tie nav 70% no projekta, tie ir, nu, es baidos, ka 10% no projekta. Jo infrastruktūru jābūvē vienalga pēc tam, nu, tā kā šeit mēs jums iedodam, mēs tādi paņemam, uztaisam un konstatējam, ka pieņemsim, mēs uzbūvēsim tagad elektroauto, te visi ieskaitot skolnieks jau braukā ar elektroauto, ja? Un mēs tagad visi, teiksim, jā, mēs visi brauksim no 50. Gadā ar elektroauto, bet viņi arī iedos mums to naudu līdzfinansējumu elektroauto iegādei un pat vēl kaut kādiem vadiem. Bet mums visa sistēma sadals tīklu nevelk. Jā. Vienkārši nevelk. Un mums ir jāiegulda tur jau būs desmitiem reižu vairāk. Jo, nu, mēs ar jums iedavām, nu, zaļais kurs, auto, mašīnas, rekur ņemiet. Mābi ņemam. Un tālāk izrādās, ka mums jau vēl viss kaut kas jālabo. Mums nav. Mēs esam, nu, tādi, nu, visi ar vienu kāju. To, ka mums tagad ir vienkārši kaut ko iedavuši elektroauto, un tas nevar, ko mēs viņu brauksim. Mēs nevaram viņu uzlādēt. Nu, tā ir mūsu atkal, bet, nu, par Eiropu. Es negribu aizstāvīt Eiropu, bet šajā situācijā es gribu teikt tā. Nu, atkal, ir kaut kādas lietas, ko mums liek ieviest pa taisno, tev nebūs izpaust cilvēku datus, datu drošības tur regulu, tev, tu nedrīksti vārds, uzvārds, personas kods identificēt, tu nedrīkst to taisīt publiski, aizliegs. Lai paliek, piemērs, tāpēc, kad Eiropa tā saka, jā, mēs tā vienojamies. Šitajā situācijā viņi saka tā, tev būs samazināt savus, nu, kurināmo, tur fosīlo kurināmo. Jā. Tev būs naudiņa transformācijai, un to, kā tu to darīsi, to tu nosaki pats. Bet tev jābūt līdzfinansējumam, nu, tad bija 70, es pieņemu, ka tur varētu būt, nu, kaut kā tas atbalsta intensitāte, nedrīkst tur pārsniegt, kaut kādu noteiktu to, nu, jo tu pašam arī jāsamaksā par to. Tā tad, nu, nezinu, kaut kādu 15% līdz 30%. Tad tev ekonomikas ministrija vai, nu, tagad jaunā klimata enerģētikas ministrija izstrādā noteikumus un viņi pasaka, ka okay, labi, tad siltumsūknī mēs ot šitādus noteikumus uzliekam, bet Eiropa jau to noteikus. Un to, ka viņi tev tos radiatorus neapmaksā un to, ka viņi tev tur tās trubas neapmaksā un to visu to pārējo,
tas varēja būt tur iekšā. Viss kopējās sistēmas uzstādīšana, tas varēja būt tur iekšā. Tikai tā, tāds pieejams. Tā ir slodzonis no, mēlim. Nu jā, bet to jau Eiropa jau nepasaka. Tur tev, labi, tev būs attiecināmās daļas, neattiecināmās daļas, bet nu, tev var būt sistēmiskais pieejams. Nu kā, nu, tad tu drīksti nopirkt elektroauto, bet ne elektroauto diskus un riepas, jo tas nav. Nē, nē, tas nav. Tu par to tu maksā atsevišķi. Nu, tas ir apmēram šī tās stāsts. Nu, bet nu, tev jau pārdod visu auto kopā. Ja auto, jā, bet redz, bet, nu jā, bet šeit bet ir uzlāts. A kāpēc tas nav pa visu sistēmu? Nu, tas ir interpretācijas jautājums. Un loģiski būtu tā, ka visu sistēmu. Varbūt, ka nav naudas tik daudz. Nu, nav naudas tik daudz, jā, nav bet, iedots tik daudz, lai mēs jā, varētu transformēties tik plaši. Un vienkārši, jā. Kāpēc man ir šī personīga sāp, jo es arī to daļai uzķēros, uz klausos, atbalstīsim tev. Akaimis no un iemet pagalīts savā. Jā, tieši jotuliņā iekšā un mirs. Šādi es atiekšos. Ne, nu, jā, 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 es nesaņemšu nekādu veidu atbalstu. Es vienkārši tad kurināšu gaisu. Nu, jo man esmu veco eļu saļarku. Kurināts. Ja, bet šeit ir tas priekš manīm tas stāsts par to, kad, nu, mēs pazaudējam daļu no savas pašnoteikšanās vai, nu, lemšanas spējas, jo mums iedos pretī. Te man vienmēr būt šādi stāsti, kad mums kaut ko iedod. Bet tas tā kā, tas labākais piemērs ir, kad ja tev šodien piedāvātu, uzdāvinās tev Bentley, bet tu nedrīkst viņu neko pārdot, tu tev jābrauc katru dienu. Tu... Nē. Paldies. Paldies, nē. Redzi? Es nevaru atļaut. Nu, es nobankrotētu, mēģinu visu laiku braukt tevi. Tieši tā. Par to ir stāsts, ka tev jāsaprot ne tikai, ka konkrēti šī lieta ir super forša, dārga un ērta un tagad visi būs sajūsmā. Jā, funkcionalitāte. Jā, tev būs eļas maiņa, maksās kā cita mašīna, ja? Un tad tu sāks domāt, na, ko man tas Bentleys vajadzīgs? Un tad šeit arī, nu, ja mēs pasakam Eiropai klausieties, mēs šo visu, nu, tā kā darīsim vēlāk. Nu kā, šitajā visā ieturā arī, nu, es arī varu padalīties arī enerģētikas sektors, arī personīgā neatkarība. Mājās uzstādījām saules paneļus, maksimālais, protams, atbalsts arī, visi baigi forši, un tagad es, nu, skatās, paiet kāds pusgads, apmēram paiet, un es tagad bez atbalsta, bez vispārējā, tāda pati jauda, Nu, labi, pats muļķis. Nu, gribēju skriet, gribēju izdarīt, nu, re, kur ir atbalsts, re, ko vajag. Paiet pusgads un es varu lētāk to izdarīt bez visa atbalsta un vispārējā. Tāpēc, ka vietējie mahinātori vienkārši uzkruķīja cenas augšā. Bet pats muļķis kā gāja un to darīja. Bet tas parāda to, ka tas tirgus īstenībā sakārtojās. Nu, viņš tā sakārtojās. Pēc tam tu nāc uzskatījis, oh, bāc, lēti, re, ko lēti saules panē. Man būs, es būšu, re, ko nopirkt siltumsūkni, man ziemā es tā kā uzkrāšu, tur ok, akumulācijas sistēmas. Nu, labi, tā ir akumulācijas sistēmas, tam tur arī kaut kāds atbalsts, es tu paņem rūtiņu lapu. Tā uzreiz varbūt ne uz sajūtām nopērk sistēmas iz, bet nu, svaņam rūtiņu labu, izēju visam tam cauri. Ok, man tas sanāk izdevīgi. Nu, tāpēc, ka cenas ir jau nu, pievilkušās klāt. Nu, nozari ir jau attīstījusies, nu, cenas ir izlīdzsvarojušās, vairāk nav tas pīķis. Kāds cits ir samaksājis pa to loģistiku, pa to R&D, pa to vispārējo, kāds cits nu, entuziastiskais es un tu ir samaksājis, bet tagad pragmatiskais es un tu mēs varam nopirkt otrādāk. Es nopirku siltumsūku, nu, kad būs pīķis noskrējies, un tur es nopirku saules paneļus. Un tā mums it kā, nu, tad mēs, bet tas tā doma jau īstenībā loģiski kā saglabājās. Nu, nomainot savu jotuliņu, nu, kurš tev tur iet, un tu tikai met viņā pagalītas iekšā. Tu pazaudē to neatkarību, nu, jo tu pieslēdzies klāt, tagad tev ir siltumsūknis, tagad tev vajag elektrību. No kurienes elektrība? Elektrība vairs nav tavējā, tu viņu neražo. Un tad tev visu laiku jāsako līdzi, kur, nu, ko tu atdod par ko un kāpēc un kāds tev izdevīgums. Jā, uzies elektrības cenas nenormāli gaisā un tad tev būs viss tavs izdevīgums vienkārši miskastē. Tieši tā, bet tas atkal tas izdevīgums, nu, tas tur ir. Pa lielam, sēd ārā, ja, pagalmā pie uguns, ja, kur sildies, ja, jo ne, divu dēļu neslēgt iekšā to siltumsūknu. Ja mēs runājam par izdevīgumu, viņš tas ir subjektīvs tāds morāls gandarījums par to, ka tu esi zaļš. Mainīgi arī lieta. Jā, jo man... Zaļš nav neatkarīgs. Zaļš ir tā ir perversija. Tā ir reāla perversija. Nu, jo tu saki, ar pagalīti, tad ar pagalīti, tīpaši, ja mēs runājam par Latvijas lielāko daļu, tad es šobrīd varu aiziet pāri, man kaut kādi aug krūmi,
Es vienkārši nozēģiešu pāris krūmus, un es varu kurināt nedēļu. Jā. Un man tas neko nemaksā. Tev katls, ja tu nebūs katli izmets ārā. Man, piemēram, mājai ir siltumsūknis, un ir arī vecais malks katls. Normāls, viss iztīrīts, viss tur kārtībā. Pieslēdz, kas saka, radiators, nu, nomaina vienkārši to, kam ir tas trubiņas pienāk klāt, un var darbināt. Ja man, nu, jā, būs situācija, nu, tāda, kad vajag tā darīt, ko es darīšu tā? Nu, būs pilnīgi absolūti, nu, man, godīgs, būs pilnīgi absolūti vienalga, tur man pas kurs ten iet ārā dūmi. Nu, tas tevi stāsts uzreiz par, nu, kā, te es gribu pateikt to, neatkarību, no kā es varu sastāvu neatkarību. Un tā mēs varam, nu, reku, Maslow tur tā piramīda, bet tev no sākuma jāizdzīvo, nu, fizioloģiskās vajadzības. Nu, ja man būs jautājums starp nosalt ziemā vai tomēr kaut kāds izmešs radīt, nu, atvienas man tie izmeši pilnīgi vienalga. Bankrotēt vai izmešs radīt, nu, man diezgan vienalga atkal tie izmeši ir. Nu, redz, un tad tas saprāts, nu, tev jāatgriežās ir, nu, pie, nu, jā, saprāta rekur, visu laiku. Tagad tur ir tajā saprātā ir tā neatkarība, tajā spējā izdzīvot bez jebkāda atbalsta. Mums pat bija vienu brīdi, kas mums bija tā saruna, kur mēs runājām, ka visi jau forši tur ieiet mežā un būt, nu, neku neatkarīgs, jā, līdz tev kādu vajag. Bet ja tev nekad nevien nevajag, nu tad arī tā ir tā, tagad, neatkarība, jā, autonomija, drošība, jā, bet par neatkarību, ja tagad mēs vairs, skaties, tagad vēl viens neatkarības jautājums. Nu, Eiropas tiek definēts, ja, ka mūsu mājas nav pietiekoši siltinātas, viss iet gaisā. Tagad, kas būs? Tagad būs piespiedu, nu, pēc kāda laika, piespiedu siltināšana. Tātad tu vienkārši nosiltinās māju un pie rēķina pieliks... kaut jā. Kādu summu. Papildus nodoklis, ja tu nesnosiltinies savu māju. Nu, tas ir vēl viens, tas ir pātagas formāts. Ceļam. Jā. Taipat laikā man māsa dzīvoja Briselē. Es biju pie viņas. Labs rajons, nosacīt labu māju. Tur pūš pa visām malām iekšā. Veca gan jau kaut kā tur... Tur ir 90. Gads sākums. Ne, kaut kas. Remontēta māja. Džamšats taisīja. Tas nav svarīgi. Kaimiņiem tas pats, tas viņi nav ekskluzīvi. Jā. Bijām citā dzīvoklī tas pats, tur ir lodziņš ar dabīgā ventilācija. Dabīgā ventilācija, lodziņš ar vienu stikliņu, tur kur ir kaut kādi šitie ventilācijas šahta, tur vienkārši, nu, tur nek caurums ir, jā. Jā. Un tagad atkal, mēs esam neatkarīgi un autonomi, un mēs sakam, ka baigi forši, bet mēs redzējām, kā pie jums ir. Kad jūs sāksiet siltināt tās vecās brūģi mājas ar šito te... Tur televizorā uz divnieku skaidrums. Viņi nedzir. Viņi jā, klapē bet tā te... Viņi formāli izpildi. Bet no siltināts, tas nozīmē fasādu atjaunot. Man tu pasties kādu smuku māju. Ir nosiltināts. Ir nosiltināts. A kāpēc pie mums mani, nav... Pēc manas interpretācijas jā, ir nosiltināts. A kāpēc pie mums neviens nav aizsūtījis atsūtīt tā? Tāpēc, ka mums ir atkal normatīva, kas nosaka to, ka cik tev ir, nu, cik tev ir jābūt tam siltuma ieguvumam. Jo mums ir kopējie mērķi, kas mums tur jāsasniedz, bet tas atkal tā ir mūsu izvēle šos jautājumus risināt šādā veidā. Varbūt viņš ir, tas ir vienīgais veids, var arī būt visā tā, un tas ir vienīgais veids, kā mēs jā, bet varam, mājas siltināšana maksā 10 000, ja tas maksā, nu, ka jā. Cilvēki var nu, to atļauties. 12 stāvēni pamēģina nosiltināt, nu, tur vispār auzas absolūtākās. Bet par to ir stāsts, un tagad ir jautājums, aizmirst. Nu, tad, kad atnāks pie cilvēkiem, teiks tā, reku jums sākuši siltināt māju, pēc tam jums individuāli katram būs parāds apmēram uz 20 000, nu, jā. Zaļais kurs. Zaļais kurs. Tad varbūt tad tagad vajag apkopot atkal visiem visu informāciju par Eiropu, kā tu sāki, mēs taču varam iziet ārā. Kas mums būs jādara? Tas ir kritiskās masas stāsts. Nu, tajā brīdī, kad, nu, teiksim tā, nu, nu tas tā vēl labi varam pārlikt uz valdību. Nu, tajā brīdī, kad... Bet tas jau notiek Rīgā, tā ir jau Rīgā, tā ir jau ziņa. Tā ir ziņa, kas ir, kā nu, bet mēs jau darīsim. Nav normatīvi, jā, nu, jā nu, tas ir tā, mēs tā domājam, ka vajadzēs darīt, bet beigās vajadzēs... bet beigās par to būs jānobalso. Un tas, kad kādam ir tur tā...
Klausās, mums noklausās. Viņš pirmkārt noklausās, otrkārt viņš nesaprot, ko tu runā. Nu jā, bet nu, pa to beigās būs jānobalsot. Un atsevišķi pilsēti, es pat nezinu, tas iet ārpus pilsētas kompetences. To nevar doma noteikti. Es tas nebūs es jau pirms gada šo esmu atspoguļojis savā daļradē. Tieši šāds formulējums. Ja nebūs tagad motivē, tur, nu, motivē, nu kā, ko nozīmē nu motivē? Viņa nodokļa atlaidz, nu viņa tagad pacels tur... Tas ir viens, bet tev šobrīd motivē, kad atsūt, mēs jums palīdzēsim nosiltināt māju. Nu, tu paskaties, cik tas maksā, tu pasaki, nu, paldies, nesiltināsim, jā. Un tad tas nākamais, nu, un ja neviens nepiekritīs, tad mēs sāksim, tā kā, to darīt piespied kārtā. Jā. Bet, nu, okay, labi, bet tad, kad vēl, labi, šie ir ekonomiskie, ko mēs apskatījām, bet... Ja mēs runājam par savu neatkarību un savu tādu identitāti, tad atkal viens no Eiropas regulējumiem kompetencēm ir kultūra un vide. Vispār nelikt pie šitā klāt. Tāpēc, ka kultūra vide, es atvainojos, bezsakars. Tās ir, nu, tas ir, tam nav nekāds sakars ar neatkarību, tam nav nekāds sakars ar autonomiju. Pagā, kultūras pašnoteikšanos. Kultūra ir nācijas, tā kā viens no pamatiem, kā tu var nošķirt no neatkarības, tieši apspiestās nu, ķipa, kā, teritorijās nav pateikt, kultūras. Tā ir nu, tauta, nu, tad tas ir tautas definīcija. Nu, tā kultūra viņa atšķir no visiem tā pārējiem. Nu, tā. Nu, varbūt savu šādu formātu. Labi, bet prioritāšu sarakstā. Es to pateikšu kā, Visatori... Nu, es būšu tāds sliktais, ja, un teikšu, ka nu, tajā visā tajā kopējā kontekstā, ja tu neesi supernacionāls nu, šajā visā stāstā. Un, nu, un skaties tādu prioritāšu sarakstu ietvarā. Nu, bet tagad skaties. Bija iepriekšējās dziesmu deju svētki. Satori bija diskusija. Mm. Nu, kas ir Satori, mēs zinām. Jā. Diskusijā piedalījās atbilstoši cilvēki. Un tēzes bija sekojoši, ka dziesmu svētkos pie mums slikti nav labi, ka piedalās tautas tarpos, jo tas ir tā kā, tikai vienu grupu atspoguļo. Ja? Dziedot tikai latviešu valodā Latvijas dziesmas, kas arī nav iekļaujoši un viss aptveroši. Un tad es to saprotu, ka tas jau ir tas arī varbūt pie... tiesību aktu tuvināšanas, arī kultūras telpu grib uztaisīt, nu, tā kā, nu, viendabīgu, jo, bet mums jau nav nekas kopīgs ar tiem pašiem beļģiem. Jā, un mums tas šitu, tas oda priekam, vienoti dažādībā, tur visi tie saukļi Eiropa jau īstenībā ir par to, ka mēs to dažādību, tās ir mūsu spēks, nu tā. Postulāta formātā. Nedaudz nonākšu pretrunā tam, ko es iepriekš uz ko es vilu. Nu, bet šeit es nu, teiktu tā, nu, nav ko līst iekšā tādos jautājumos ar tik stulbu viedokli. Nu, tas, kurš to viedokli tur mēģina spiest, kad ko mums tagad angļu valodā kaut kādas dziesmas jādzied, dziesmas atvest, nu, tu idiots pagad, stop, es. Tagad, nu, tagad tā progresīvā nu, kultūras ministra ir galvenā pa nākamajiem Jā. Dziesmu svētkiem. Es nezinu, kurš to rakstīja, bet nu, tas ir vienkārši stulbums. Nu, tu kā... Priekš kam tas vajadzīgs ir? Nu, ko tu lieni iekšā tajos jautājumus? Tieši tas ir tas jautājums. Kāds mums sakars ar to, kāds šim formātam, katram formātam ir savs? Tu gribi taisīt, uztaisi kaut kādu festivālu. Nu, atnāks visādi deģenerāti un var dziedāt, ko viņi tur grib. Tieši tā, bet redz, šeit jau tā. Tu dziedi latviešu deju un dziesmu svētki. Tas ir formāts. Jā, bet jā, tas ir regulējumā kompetence, kuru vajag pamatot, uzspiest un likt darīt. Tātad. Tev ir jādara iekļaujoši. Tātad dziesmu svētki mums ir dažādu valstu tērpi, neskapēc, ja? Tie ir dažādu dzimumu, dažādu rasu, dažādu valodu, Eiropas kopienas valodu, visu, un tas viss notiek tādā, nu, tas saļanka sanāk. Tas ir tas interpretācijas jautājums. Tev ir atkal kaut kāds normatīvs, nu, ka mums ir jābūt tolerantiem pret minoritātēm un tur kaut ko. Ok, labi jābūt. Un tad tu izvēlies, kas ir tas formāts, kādā tu to dari. Un kāds var savā nu, delīrijās sāk domāt, ka tur, kur tev ir viss latviskais, tur tev jāpieliek klāt, ir arī kaut kāds angliskais, un tur, kur tev ir vīrietis, tev obligāti viņam ir jābūt sievietei blakām, un tur, kur tev ir, nu, tur, nezinu, baltais, tur ir jābūt melngalvim blakām. Jā.
tā ir muļķība, tā ir stulba interpretācija par to, kas ar to tiek vispār domāts. Nu, es to vismaz tā uztveru. Nu, varbūt tam cilvēkam, kam to jautās un kas to stumis priekš, viņš to sapratīs tā. Bet priekš manis, nu, tas ir pilnīgi besakars. Tas ir kaut kas pavisam cits. Nu, tas ir lībiešu kultūras centra izveidošana. Tā ir tā iekļaujošā doma. Tas ir latgaļiem uztaisīt muzeju kaut kādā. Jā, tā iedot finansējumu savus tās kultūras atceres. Jā, bet tevi uz Satori, uz diskusiju, nav aicinājuši pa kultūru un pa dziesmu svētkiem. Es nobirdinu asaru. Jā, bet tad rekur, tad jautājumiņš. Vai tad mūsu neatkarību apdraud šādi liederīgi idioti, kas nu, saklausās, samācās... Pervērs interpretē to... To, kas nāk no Eiropas. Jo tieši balstoties uz to, ir vieglāk tagad komunicēt un pamatot cilvēkiem, ka mums vajadzētu varbūt izstāties ārā. Jo redziet? Nē, mums nevajadzētu izstāties ārā, mums vajadzētu no tos, kā tur tie liederīgi idioti, viņas nosauc. Nu, mums vajadzētu tos liederīgos idiotus pasnūt bišķiņu maliņā, nu, lai viņi nemaisa gaisu. Viņi pie sevis savos dzīvokļos var darīt, ko viņi grib. Tieši tāpatās, kā tur, homoseksuāļu jautājumā. Jā. Ko tu dari savā dzīvoklī zem seks? Tu dari to pats, jā. Bet tajā brīdī, kad tu mēģini praidu uztaisīt ministra kabinetā tā zālē iekšā, tad tā kļūst par problēmu. Nu, tas vienkārši nav normāli. un te var, man var kritizēt liberālā sabiedrība. Man diezgan vienalga, jo es tā kā nepārstāvu viņus. Man pa viņiem vienalga. Bet šitajā formātā, atkal, tas ir Eiropas, virzītās kaut kādas idejas un domas, viņas var interpretēt vienā vai citā veidā. Un ja tu gribi tajā atrast kaut kādu vienu vai citu veidu perversiju, tad tu var izdarīt. Nu, to nav tik sarežģīt, jo tā rīcības brīvība ir diezgan liela. Tu var arī uz otru pusi to aizvilkt. Man tā grib uzreiz iedomāties, bet tu var arī pilnībā to aizvilkt uz otru pusi. Radikāli, kaut kādā, es nezinu, citā formātā, ja, kur atkal būs, ak, Dievs, kā tam mēs tā. Bet, saprātam jābūt ir. Jādomā, kas ir tas labākais, sakarīgākais veids, kā to īstenot. Nevis mēģināt visu sapludināt. Tāds atkal tas tādā vienā jautājumā mēs aizējām. Bet pazaudēt savu identitāti, pazaudēt kaut kādus savus pamatus, pazaudēt savu neatkarību. Tas neatkarības varbūt tādā formātā, ka ir labi, man tad jāatkāpjas no savas pozīcijas, jāsaka, ka tomēr savas kultūras saglabāšana ir neatkarības sastāvdaļa, jo tev ir jābūt, tev ir jābūt skaidrai identitātei par sevi un sev apkārtiem cilvēkiem, lai tu spētu sev pozicionēt. Eiropas Savienības pienākumiem ir respektēt nacionālā identitāte. Tas ir rakstīts vairums viņu. Tas nozīmē, ka mēs varam ieviest latviešu valodu, ka tad Latvijā drīkst runāt tikai latviešu valodā. Jo, jā, nacionālā identitāte. Visur, kur ir oficiālā valoda, mums ir aizliegts runāt citās valodās, nāca tulku. Tagad tev ir jāpiekrīt, ka kultūra tā ir neatkarības sastāvdaļa. Jā, pārliecināja man, jā, es piekrītu, es nebiju viņa tā, es priekš sevis viņa tā nebija ielicis, bet šādā kontekstā, šādā griezumā, šādā izpratnē, jā. Jā. Ko lai es saku, šoreiz mums sanāca neplānot ceru pa lielumu, mēs uz citu gatavojamies, bet... Bet es domāju, ka šis nebija slikti. Man ir šis tās vēl pārdomas. Un, otrā daļa būs jāatvisot. Es domāju, ka šī tāda pateicīga tēma. Man pat ir tur neatkarība, atbildība un pienākums. Un, es jau pat tai klasiskajai drošībai, kas ir iekšlietas, aizsardzība, tādu visādi jautājumu. Sociālā aizsardzība, kas mums arī parādās, tas neatkarības tēma īstenībā. Ir milzīgi, un mēs pieskārāmies pat tādai specifiskai, tādai, tā kā varētu teikt, valstu fundamentālajai tēmai, kas vispār mums padara valsti kā tādu neatkarību. Un varbūt privātajai vienlaicīgi to minimumu un maksimumu paņēmā. Tas apzīstot. Es domāju, ka jā, un tad šo mēs paturpināsim, un tad nākamo gan parunāsim par to, ko mēs ar šodien bijām vairāk plānojuši. Bet tad šodien, paldies, mēs šodien slēdzamies ārā. Paldies.